šodienas civilizētajā pasaulē, arī tas ir iespējams. Es neticu tam arī tāpēc, ka šādas demokrātiskās kustības šobrīd ir sākušās visās nacionālajās republikās, ieskaitot Krieviju, ka ļoti plašas tautas frontes veidojas Vidusāzijā, veidojas Grūzijā un veidojas Armēnijā, veidojas Moldāvijā, veidojas Ukrainā un Baltkrievijā, pat Baltkrievijā, kura bija tā zeme, kurai Hruščovs bija novēlējis kļūt par pirmo nāciju, kura ieies komunismā, tāpēc, ka viņa pirmā pārņemšot komunismu valodu. Šobrīd arī Baltkrievi, kur jau daļēji pārņemuši komunismu valodu, saka, ka ne, mums šī komunismu valoda nav vajadzīga, mēs gribam palikt par Baltkrieviem, un arī viņi cenšas atgūt savu nacionālo identitāti. Arī Baltkrievi masu demonstrācijās šobrīd iziet ar savu balti, sarkani baltu karogu. Arī citas republikas šobrīd prasa to pašu, ko prasām mēs. Un laikam jau tas ir gluži dabiski, jo 21. Gadsimta sākumam ir tomēr jākļūst par impēriskās un kolonālās domāšanas spēku gadsimtu. Citādi es neredzu iespēju pastāvēt pasaulē. Un šajā sakarībā Latvijas tautas fronte cītīgi studenti cenšas izmantot starptautiskos cilvēku tiesību nolīgumus, tai skaitā arī Vīnes konferences noslēguma dokumentus, kurus ir parakstījis Padomju Savienība. Mēs pirmie visā Padomju Savienībā 31. martā radošās Savienības paplašinātajā plēnumā apspriedām šos dokumentus un nospraudām konkrētu kursu, kā šos dokumentus realizēt dzīvē. Jo mēs šobrīd sakām, ka nevar tikt realizētas cilvēku tiesības Padomju Savienībā, nerealizējot nāciju tiesības uz nāciju nacionālo valstiskumu. Kādu es redzu nākotni, man bieži jautā par šo jautājumu. Man ir ārkārtīgi grūti pateikt, kāda būs šī Latvija, jo es tiešām nevarēju paredzēt vēl pirms pusgada, ka Latvija būs tāda, kāda viņa ir tagad. Es vēl pirms gada nevarēju iedomāties to, ka es Latvijā būšu tik laimīgs, cik es esmu tagad laimīgs, un es domāju liela daļa latviešu tautas, jo tas ir tiešām tā, ka nevar būt laimīgāka tauta, kā tauta cīnās par šo brīvību. Bet nākotnē es baidos prognozēt to, kāda būs Latvijas valsts, kāds būs Latvijas valsts modelis, kāda būs Latvijas valsts attiecība ar citām, vai Austrumrepublikām, vai arī ar Rietumrepublikām. Mēs uzstāvam, ka šobrīd ļoti bīstam uzstādīt šādu ideālu modeli, jo Latvijai ir jāveidojas dabiskā veidā, un acīmredzot viņu šādā dabiskā veidā arī veidosies. Un acīmredzot, šis ir tas brīdis, kad Latvija var kļūt par normālu, protams, saudabīgu, un mēs arī šeit noteikti nepieļausim tādu procesu, nivelējušu procesu no otras puses, bet tā varētu būt par pilnīgi normālu, saudabīgu rietumu, varētu sakot, Ziemeļu Eiropas valsti. Šādā tāda valsti, kur arī jūs, rietumu latvieši, varēsiet pilnīgi tāpat izvēloties savu mītnes zemi, domāt, kāpēc man izvēlēties par šo mītnes zemi citu valsti, ja es par šādu valsti varu izvēlēties Latviju. Protams, būs ļoti liels ekonomiskās grūtības. Būs ļoti liels grūtības šajā saimnieciskajā laukā. Bet mūsu Latvijas ekonomis šobrīd jau runā par to, ka tas viss ir iespējams. Ka Latvijas garīgais potenciāls šobrīd ir tik milzīgs, un mēs paši par to brīnāmies, ka mēs varam panākt ļoti daudz, tik līdz mums būs šīs minimālās politiskās brīvības, kuras būtībā vēl sāk realizēties ar nākošā gada, septembra vēlēšanā, kad mums ir cerības pirmā reize Latvijas pēcpārā vēsturē ievēlēt tautas atbalstīgu valdību. Ja mēs uzvarējām šajās pavasara vēlēšanās, mums nav nekāda pamata domāt, ka tādā tīmē mēs būsim pietiekoši aktīvi un gudri, mums neizdosies savu parlamentu izveidot jau republikas rudens vēlēšanās. Mēs daudz runājām šajā kanāta skatītas laikā par to, kā rietumu latvieši varētu palīdzēt kustībai Latvijā un kā dzimtene varētu palīdzēt jums, jo es domāju, ka šī palīdzība šobrīd ir varbūt ļoti aktuāla, jo varbūt, ka pirmo reizi rietumu latviešu tā īsti var apzināties, ka viņu darbs, viņu uzticība latviskajiem ideāliem un cenšanās saglabāt savu latviskumu nav bijusi velta, ka Latvija nav sapnis, ka Latvija šobrīd ir realitāte, un ka šāda zeme ir, un ka šāda zeme būs gan jūsu bērniem,
gan mūsu bērniem, un arī šodien es skatoties jūsu bērnu dziesmas, tā domāju, ka nav jau nemaz tik liela atšķirības starp tiem bērniem, kas šobrīd aug Latvijā, un kas šobrīd aug šeit, un acīm redzot, ka mums ļoti daudz, kas jādara izglītības ziņā, lai visi bērni abās rietumu un austrumu pusēs, būdam latvieši, domāt par šo Latviju un tieptos uz šo vienoto Latvijas mērķi. Mums ļoti ir vajadzīgs atgriezt to kultūru, kas ir radīta rietumos pie jums, jo mums pašiem ir ārkārtīgi daudz izglītotu cilvēku, bet viņiem nav bijis iespējas iegūt izglītību šeit. Viņi daudz to nezinu no rietumu pasaules, ko varētu tīri praktiski izmantot, stiprinot Latvijas ekonomisko vērtību. Un šobrīd mēs sakām tā, ka mēs esam jaunais liktenis izsūtījis Latvijas dēls un meitas apgūt izglītību rietumos. Un šobrīd mums šie izglītotie jaunekļi ir, un arī citu gadu gāju cilvēki ir jāatvoj atpakaļ, lai viņi savu izglītību un viņi savu kultūru dotu atpakaļ. Tas varētu būt gan lasot lekcijas, gan profesionāli pastrādājot kādu laiku Latvijas uzņēmumos, gan palīdzot jauniem latviešu uzņēmumiem veidot attiecības ar rietumu uzņēmumiem. Gan, protams, stiprinot latviešu nacionālo ekonomiku, ko mēs šobrīd esam izvirzījuši par alternatīvu visvienības monopoliem, kuriem jau joprojām ir ārkārtīgi liela teikšana Latvijā. Mums svarīgi ir šobrīd Latvijā atgriezt tās kultūras bagātības, grāmatas, jūsu garīgo kultūru, ko jūs šeit esat radījuši, jo mēs jau par to nezinām pilnīgi neko. Mums ir vajadzīgs Latvijā radīt iespējas šīs grāmatas izdot lielos metienos, lai latviešu tauta Latvijā varētu lasīt to, kas ir sarakstīts šeit šajos gados. Un šobrīd šādas iespējas ir pilnīgi reālas. Mums ir jāatgūst savas tautas vēsturi, es jau teicu, tas, kas ar mums ir noticis. Mums ir acīm redzot jāsameklē cītīgi un talentīgi jaunieši, gan no mūsu puses, gan no jūsu, kuri varētu pētīt abu pušu arhīvus un uzrakstīt vienu reizi šo kopīgo Latvijas vēstures grāmatu kā atgādinājumu, kā brīdinājumu un arī kā mācību tam, kādā veidā mums vajadzētu iet tālāk kopīgi uz priekšu. Un, protams, mums vajag uzturēt ciešus tādus kontaktus starp latviešiem Latvijā, praktiskos kontaktus starp latviešiem šeit. Tā varētu būt maksimāli mūsu ģimeņa apmaiņa. Tā varētu būt atpūšanās Latvijā. Arī šādu iespēju mēs šobrīd varam gādāt, bet arī, protams, arī ar tādu lielu jūsu palīdzību. Jo ir iespējams atjaunot lauku mājas un lauku sētas, kurās varētu rietumu latviešu atpūsties pa vasaru. Un es domāju, jo vairāk jūs brauksiet pie mums, un jo vairāk jūs vērosies un piedalīsieties tajā procesā, kas notiek pie mums, jo, es domāju, mēs kļūsim dubult stipri. Jo es jau tā arī šajā kanāls vizītes laikā runāju par latviešiem, runājam tādu lietu, kas gan par zemi nebūtu Latvija, ja šis milzīgais gara potenciāls būtu spējis realizēties pēc 1940. Gada. Manuprāt, tā nebūtu pat ne Eiropas, Japāna, Somija, tā būtu valsts, kas būtu sasniegusi daudz, daudz vairāk. Jo man ir ārkārtīgs pārsteigums redzot šeit cilvēkus, kuri ar čemodāniņiem vai ne ar ko rokās izbraukšas rietumiem, un kuri ir sasniegusi tik daudz, un kuri trīs paudzēs ir guvuši tādu izglītību un tādu sabiedrisko stāvokli, kas liekas varbūt cilvēkiem no malas atbraucot par ārkārtīgi lielu brīnumu. Un tajā pašā laikā tas pats ir noticis arī Latvijā, kur inteliģence būtībā četros viļņos pēc kara ir būtībā nīcināta un represēta. Un tomēr mēs atkal redzam, ka Latvijā ir un veidojas talantīga politika, ka Latvijā ir ārkārtīgi spēcīgi zinātnie, un ka Latvijā ir arī spēcīgi saimnieki, ka Latvijā ir spēcīgi lauksaimnieki. Un mēs tātad ceram, un varbūt, ka šis tad ir tas pirmais solis, ceram, ka šī atgriešanās, ka šī ledus sakustēšanās uz Latvijas pusi sāksies, un ka šis varētu būt mūsu vizītes brīdis, tas varētu būt vēsturiskais brīdis, kad vēji pagriež pret Latviju, un mēs visi kopīgi sākam raudzīties un apzināties, ka ja mēs gribam, un ja mēs meklējam, un ja mēs nenobīstamies grūtību priekšā, kuras, protams, būs, un būs arī grūtas vilšanās, un būs arī tas, ka mēs acīm redzot no tiem kontaktiem, ko mēs šobrīd nodibinājām, vēl nevarēsim visus realizēt, bet ja mēs realizēsim tad, arī tas būs labi. Bet tam visam ir jābūt, mums tikai jāapzinās, ka ja mēs gribam, tad mēs varam, un mums ir jāaizmirst mūsu tautas ilgus gadus iemīļoto teicienu un tā atmešana roku, ko nu mēs jau nevaram, mēs jau esam kaunīgie latvieši.
Mēs Latvijā šobrīd vairs neesam kalnīgi latvieši. Jūs tādi nesat bijuši, man liekas, nekad šeit dzīvotāji. Bet šobrīd mums ir jāapzinās, ka kalnīgi latvieši mēs nedrīkstam būt kā tauta. Mums jābūt uzvarošajiem un stipriem latviešiem un gudriem latviešiem. Jo viss tas, ko mēs esam darījuši, viss tas, ko mēs esam spējami dot, iegūst vērtību tikai tad, ja tas paliek tautai un ja tas paliek mūsu tēvzemē, tur pie Baltijas jūras. Paldies, un tagad, cik es sapratu, jūs varat uzdot man jautājumus. Jo nevar ļoti grūti būt.
brīvai Latvijai, jūs to ļoti labi zināt no vēstures, ja līdzās pastāvēs totalitāra un agresīva Krievija. Tā kā šis process ies acīm redzot kādu laiku pagaļā, bet es domāju, ka mūsu mērķis, ja, mūsu mērķis būtībā ir viens, bet es uzsveru primāro mūsu tautas izdzīvošanu, tautas frontes šobrīd. Mēs nedrīkstam rotaļāties, mums nav demokrātiska valsts šajā brīdī, mēs tikai ejam šo ceļu, mēs nedrīkstam rotaļāties ar tautas dzīvību. Jautājums ir, kāda iespēja, kad Krievijā rodās reakcija pret Gorbačovu? Jo, cik mēs saprotam, tad rietumos dzīves līmenis Gorbačovu reformām nav cēlies, varbūt tikai ir kritiks. Vai šitas var izsaukt lielu reakciju no cilvēkiem, jo tādiem, kas ir čekisti, armija, vispār reakcionālais slānis? Kāds jūs domas? Jā, reakcija var būt, jo es pilnīgi pieļauju domu, un es to arī zinu. Man ir bijuši sarunas ar ļoti augstiem padomu vadītājiem par šo jautājumu. Ir vesela slāņa, kuri ļoti cer, un tāda ir Latvijā, izraisīt pilsoņu karu. Man pinēs tieši šis vārds – pilsoņu karš. Un arī nesenā tanku demonstrācija Rīgā, ja tanku izstādē, arī bija mēģinājums pēc šoka, pēc pavasara vēlēšanā, pēc šoka, kas notika Grūzijā no bailēm, ka Latvija un Baltija var soldarzēties ar Grūziju. Izbailēs izlēst cauri šos tankus. Šo tanku mērķis bija izraisīt provokāciju. Bet šobrīd viennozīmīga jau nav arī armija, jo rūkšanas process notiek visur. Un rūkšanas process notiek arī daudzās citās iestādēs, daudz slēgtākās iestādēs, jo sabiedrība kļūs šādā ziņā daudz atklātāka, un daudz mobilāka. Šobrīd manā uzsverē izprovocēt tādas pašas notikumas, kādi tie notika Grūzijā, kādi tie notika Armēnijā, Baltijas valstīs praktiski nav iespējams, jo mūsu tauta ir ārkārtīgi disciplinēta, un es faktiski neesmu redzējis, par to ir brīnīšies ar vietu korespondentu pie mums, ka viņi pirmā reize ir redzējuši tik masveidīgi vienot un tik disciplinētu tautu, ko pierādīja 12. Marta mītiņš, ka 4 miljonu cilvēku stāvēja Daugavas krastmalā, kad viņi izvirzīja savas politiskās prasības, kad viņi visi vienot dziedāja latviešu dziesmas un arī šo Latvijas himnu, ko mēs šeit kopā nodziedājām. Bet iedomājieties sev, ka to dzied 4 miljonus kopā. Un pēc šī mītiņa netika nomīdīts neviens zāliens Daugavas krastmalā. Uz krastmalas nepalika neviens papīrīts, kad mītiņa beigās tauta disciplinēta un mierīgi izslīga. Šāds pierādījums bija 300 tūkstoši demonstrantu gājienas 25. Martā cauri Rīgai, pieminot 49. Gada deportāciju upurs, kad tika izvērts 70 tūkstoši cilvēku. Kad šis gājiens nedarīja neko, kā klusēdās izgāja cauri Rīgas ielā, bez neviena miliča, un, protams, arī bez armijas. Kad šis gājiens klusēdams apstājās pie drošības komitejas, noliedza zemē karogus un stāvēja 2 minūtes traudīgā klusējošā mierā, un tad viņš devās tālāk, lai noliet galvas virs Brasas tilta, virs dzelzceļa sliedēm, no kurā mums tautieši tika aizvesti 49. Gadā uz Sibīriju. Tā kā es šobrīd ļoti ceru uz mūsu tautības mieru, arī mūsu pretinieku vairākārt žēlojušies, ka latvieši ir tik disciplinēti, ka viņam neizdodas viņus izprovocēt. Es ļoti labi pazīstu, mēs izlasījis tautas frontes statusus un viņu prasības. Es domāju, tās ir ļoti mērenas, un tās varētu tikt sasniegt. Bet no kā es baidos tagad, ar mērenām prasībām sasniegt to, ko jūs tagad esat uzstādījuši, to var. Bet tās prasības tad nonivelēja mūsu gribēšanu sasniegt kaut ko vairāk. Vēsturi rādīs, ka prasībām jābūt ir vai nu visu, vai neko. Tad pamazām pie tā nonāk. Tagad tas notiks ir. Tas prasības mums iekļūtīt, un es varu teikt, ka ļoti daudz var daudz teikt. Tagad mieru mēs esam dabūši, mēs varam zaudēt to, ko mēs esam dabūši, labāk vairāk teikt. Jo tā es baidos, es gribētu zināt jūs reakciju. Es nepiekrītu, mums šobrīd nedēļ vai nu visu vai neko. Mums jābūt garantētai tautas pastāvēšanai, un tad mēs panāksim visu, ko mēs gribam, ja šī tauta pastāvēs. Un es jau varu pateikt tūlīt, ka tautas frontes programma
Toreiz bija kaut kas progresīvs un tāds radikāls, kad mēs viņu sastādījām. Toreiz, šobrīd jau liela daļa no tā, kas ir prasīts daudz protas programmā, jau ir izpildīts vai tiek izpildīts. Un 8. 9. oktobra, atkal nākošā tautas protas kongresā, acīmredzot, tiks pieņemta jauna programma. Jau mūsu domas lēmumos jau ir prasīts, kas ir aizgājuši daudz tālāk par to, kas ir tautas protas programmā. Labot jautājums tautas frontei, jūs aizsniedz mūs uz viesoties cipranē. Februārī mūsu, es nekaisu no Kanādas, mūsu augstākās demokrātiski izvēlētās pārstāvniecības galva, doktors Bunds Siriņš, bija Rīgā un viesojās, bija aizsniedz piedalīties arī tautas frontes domas sīdē, viņš tur ieradās, un netika atzīts. Varbūt varētu pieņemt, kad jums nav zināms, kas trims latviešu pārstāv. Mums ir demokrātiska iespēja, demokrātiska pārvalde, un katrā zemē mums ir savas pārstāvniecības. To jūs neesiet respektējuši blakus tam. Mums pārsteidz apstākums, ka tautas fronte ierodas šeit uz tās mazās grupas iniciatīvu un tās atbalstā, kura pagājušos gados nav nekādā ziņā bijusi latviešu trimdas vienotāja, bet gan ārītāja daļa. Jūs varētu dot atbildes, kāds tās asmēs. Jā, pagunds, man uzdodas jāmlīkšķi ar tās vietās jautājumu. Un es domāju, ka jums vajag pajautāt Kuntim Siliņam, kāpēc viņš nav piegājis pie Samas Kalnienes un pajautājis, kāpēc viņam netika dots vārds, jo man liekas, to vajadzētu noskaidrot, ja šāds skatības notiek. Ja man personīgi šis vārds nav prasīts no viņa puses, domas sēdē, kurā viņš bija, ja šis vārds būtu prasīts, tad nebūtu pilnīgi nekāda problēma, jo mums šobrīd Latvijā ir, lai es nevis sociālistiskais plurālists, mums ir plurālists bez sociālistiskā, ja kurā cilvēkā, kurš ģimrunā, mums tas nekādas problēmas nesakārā. Kāds attiecas trīdas organizācijā? Mums informācijas par trīdas organizācijā praktiski nav, tāpat kā jums nebija informācijas par to, pilnīgas informācijas par to, kas notiek Latvijā. Mums redz, ka ir diezgan aplams un maldīgs priekšs par tām organizācijām politiskajām kustībām, kas šobrīd ir Latvijā. Un es domāju, ka šī brīža uzdevums ir radīt šo priekšu. Pašlaik jau parādās Latvijā publikācijas, lai mēs zinām, kas ir šīs organizācijas un kāds viņas ir un ko viņas dara. Bet tas attiecas uz ilgumu. Mēs atsaucāmies uz to cilvēku ilgu, kuri gribēja mūs ilgu un kuri gribēja mūs sadarboties. Ja šādā gadījumā mums absolūti pret mums nevar izpēcīt nekādas pretenzijas, jo tie cilvēki ir vienkārši ļoti aktīvi, viņi organizēja šādas braucienu, protams, mēs neredzējām nekādu ienesmu, lai mēs neatsauktos uz rietumu latviešu aicinājumu, jo tie laiki, kad mums tas bija lietas un nebija iespējas, tie šobrīd ir pagājuši. Iedošana, mēs esam laika trūkumā, mums ir šeit pārsīk cilvēki. Nu, pēdējos jautājums. Es gribētu zināt, vai tuvākā nākotnē būs iespēja būt apusējā kultūrālā izmaiņā. Jo līdz šim no Latvijas tiek ievestas, atļauts ievestas visādas grāmatas un arī pa pastu piezmā. Bet un Latvija var aizvest tikai bīdoli. Kādas iespējas nākotnē? Cīņas un brīvības karogas. Un šeit Daugavas vanagi ir cīņā par Latvijas brīvu, neatkarību Latviju. Jūs esat cīņā patreiz, nevariet to izteikt, ko mēs esam, varam izteikt. Bet mūsu mērķis ir vienāds, un lai šis cīņas karogas
plīvot Latvijā uz tam laikam, kamēr viņš būtu brīvības karogs. Jūs viņu novietojat, jūs vēlaties ar šo karogu darinājušas, divas vanas, divas paules, māte un meita un tāds. Es viņam kā piemēra, kad es
cilvēki nāca un stāstīja par Latviešu studiju centru un par Institūts Latviešu ģimnāziju un vispār deva informāciju par tām organizācijām, kas, ko viņas dara un kā, kāpēc man būtu svarīgi tur iesāties. Daugas vienlaika to nekad nedarīja. Un es zinu, kad es nobīdus Gardzivas ar vidusskolu, Amerikas Latviešu jaunākās apvienība, man iedēja biedu kārtu un es biju tajā organizācijā tādā. Bet, teiksim, Daugas vienlaikiem man nekad nav bijis tieši tas kontakts vai tā informācija, kāpēc vai kā to izdarīt, kā iestāties. Un viens iemes, kāpēc es domāju, varbūt es neesmu iestājies, ir arī, es zinu, ka daudzos centros ir citas jaunieši, teiksim, Klīvandē, ļoti daudz jaunieši Klīvandē ir daudz svanāki. Un tur, kur es izdāvu Čikāgā, un tad te Kalmas U, te nav tik daudz jaunieši iesaistīt. Es nezinu, kāpēc tas tā ir. Un varbūt, ja gribi iesaistīt vairāk jaunieši, ir jāiet pie Klīvandas daudz svanīgiem un jāprast, kā viņi daudz tas jaunieši. Jādēļ tās pats Čikāgā, Kalmuzu, citos centrums, jo laikam, ko viņi dar, tas darbojās. Un man ir daži ieteikumi, kā vairāk iesiesti jaunieši. Pirmkārt, rīkot jauniešu balvas vai rokakars, tā ir ļoti labi ieteikumi. Un es domāju, ka globālās dienās Čikāgā tas būtu jādara. Es domāju ļoti labi, kā daudz man ir atbalsts sporta komandas, sporta ņēmības. Es pats piedalos Daugavas vienlaika futiņa komandā. Un Daugavas vienlaika, es zinu, to daudz stipendijas jauniešiem un studentiem. Un es domāju, tas ir ļoti svarīgi. Bet es domāju, ka Daugavas vienlaika arī varētu pieprasīt no šiem jauniešiem, ka viņi piešķīs stipendijas kaut kādā. Viņi uzbrauks kaut kādā draugs, ko viņi ir īsti darījuši. Lai vairāk kopēji sajūtoties starp tiem. Starp Daugavas vienlaika vienlaika tiems jauniešiem, kas saņem stipendijas. Bet tā, galvenā liekas ir ieteikt, izplatīt informāciju, Gardzivas tas vidusskolā, citās vidusskolās varbūt jauniešiem. Elijas kongresos, bez šaubām, es domāju, Daugavas vienlaikiem vajadzētu kaut kādu pārstāvību. Un vienkārši aktīvi rekrutēšanu, iet pie jauniešiem un dot viņiem tie iespēju iestāties. Paldies! Paldies, Pēter! Elis! Labdien! Es arī runāju kā cilvēks, kas nav iestājies Daugavas vienlaikos. Un es varbūt, mēs ar Pēteru pirms parunājam par to, kā mēs sadalītu šo tēmu. Un man ir drusku vairāk par filozofiskiem jautājumiem. Es varētu teikt, ka esmu ļoti aktīva latviešu jaunieta. Un esmu sastāvu vairākas organizācijās, un es esmu daudz savu dzīvi veltījis latviešu organizācijām. Bet man ir jāatcerās, ka es ļoti maz par Daugavas vienlaikiem zinu. Un kad man bija aicinājuši un panelēt sagatavoties, man bija jāiet bibliotekā meklēt grāmatas un cilvēkiem prasīt informāciju par to, kas Vanagi tiešām ir. Un no tās priežas, es domāju, ka es un mani draugi, kas arī ir izglītoti Vinceres Latviešu gimnāzijā un Vinceres universitātes Latviešu programmā, kaut ko ir trūkums tieši šī pamata informācijas izsniegšanā. Tāpat arī es arī esmu augs Čikāgā un dzīvojas Kalmas U. Es apskaužu tos centrus, kur man arī bija daudz aktīvāk un kur daudz aktīvāk jaunieši iesaistījās vienlaikos. Tur man arī nav izskaidrojumi, kāpēc tas ir bijis un ko tieši man varētu darīt citādāk. Bet kā Pēteris minēja par piemēram Klīvandā vai Minjapo vai citur, kur ir vairāk vienlaika, tas viņi dara kaut ko pareizi. Tad otrs punkts. Tad pirmais punkts būtu informācijas izplatīšana, un otrs punkts būtu negatīvās informācijas dzēšana, vai tas jautājums par to, kāpēc jaunieši pieņem Daugavas vienlaika stereotipu. Un es to pēc savām domām esmu izanalizējusi, un šitas ir mans iespaids, un varbūt arī citi jaunieši iespaids. Problēma ir ar to, ka Daugavas vienlaika uzskata par ultrakonservatīvu organizāciju. Un jaunieši pēc dabas nav konservatīvi, vienkārši jaunieši pēc dabas ir liberāli cilvēki. Un tas varbūt viņam vienkārši principi pēc ir šķērsts iestāties vienlaikos.
latviešiem, kam Latvija ir kaut kas svešs un kas nesaprot visu, ko jūs esat piedzīvojuši. Mums vienīgais dzīvais saskars ar Latviju ir Latvijas viesas. Un es domāju, ka tas arī ir bijis liels šķērsis jauniešiem, jo viņi nerespektēs organizāciju, kas nevar sadarboties ar viņu īstenību. Trešais punkts būtu tas, piemēram, es šorīt vēl noprasīju, kāpēc ir manācis un jaunieši, un kāpēc ir trīs organizācijas nevien. Es vēl kuršu to arī nesaprotu, bet man liekas, tas jaunieši varbūt īpaši jaunām sievietēm liekas, tas ļocīgi šīs dienās, ka būtu trīs dalīts organizācijas. Un ceturtais tāds mazs punkts, ko es tik daudz dzirdu, arī es ļoti daudz strādāju ar jauniešiem, un es dzirdu, kāpēc vien panāk ir formas. Un tas ir atkal viens tāds mazs punkts, bet vienam jaunietim tas var ļoti daudz nozīmēt. Viņi nesaprot, kāpēc jums ir formas. Tātad, un trešais punkts, tad man būtu par to jaunieši atkal informācijas laukā, kādu lomu daudz manai grib spēlēt jauniešu dzīvēs. Man liekas, tas, to arī es nevaru jums pateikt atbildi, bet es saredzu, ka tas būtu jautājums, kas jums būtu jāizcirsā. Neviena organizācija nevar būt viskas. Un man liekas, ka Amerikā par šveizi ir tik daudz dažādu organizāciju, ka katrai organizācijai būtu jāuzsver tas, kas viņai ir unikāls. Un tas būtu manajiem jāizdien, kas jums ir unikāls un kas jums ir visvairāk uzsverams. Un ar to jāiet jauniešiem, kas piekrīt tām pašām domām. Tad tie principi, un tad man pāris konstruktīvi ieteikumi. Pirmais būtu šis negatīvās stereotipus pārvarēšana, lai visi nedomātu, ka man arī tikai vecs karavīri, jo tā nav, un mēs to zinām, ka tāds iespējas runāt paliek. Tad otrs, es savā maizes darbā studijcentrā nodarbojos ar studentu un jauniešu rekrutēšanu, un es mēģināju šorīt izveikināt, cik daudz studentu mums pienāk tiešā saskarē, un cik mums pienāk savu presu saskarēm vai kaut ko citu. Es reikinu, ka katru gadu es 3-4 studentu, kas pie mums nāk pierunāja pat un ar personīgi saskara ar vienu mani vai ar citiem studentiem. Man liekas, ka tas būs labākais veids, ka jūs varat piesaistīt, kā jauniet, viņus personīgi viņiem pieeja klāt un pasakiet, šī ir laba organizācija un nāciet pie mums aiziet viņus personīgi. Kad arī izmantojot jauniešu izdevumus, piemēram, es paņēmu līdz pēdējos veicmanis, ir Alijas, Amerikas Latviešu apvienības, jaunās apvienības izdevums. Es, man liekas, pirmo reizi, es biju šī žurnāla repetreiz, es pirmo reizi redzēju rakstu par daudz vaniem šī žurnālā, un tas ir par globālām dienām, kas, man liekas, ir labs sākums. Bet jums ir jāizmanto mūsu pašu izdevumu. Tāpat Elaņāk ir savu izdevumu, Alijā ir savu izdevumu. Alija pēdējās Alijas ziņās ir pieminēt šis salidojums, bet neviens nezinu, kas viņu notiks. Tāpat arī, kā Pēters minēja, vasaras vidusskolas ir ļoti labs forums un cits tāds lietas. Vairāk informējot jauniešu tieši kā iestāties un ko man ir nozīmē. Un tad ceturtais būtu tas. Jauniešiem jāpīt saprast, kāpēc man arī tāda kā viņa ir. Un es atceros, ka man pēdējos gadās viens no labākiem iespējiem ir viss tas, ka Zaļinska kungs ir lasījis no savas jaunās grāmatas izvilkums no karavīra stāstījuma. Un es zinu, cik ir sāpīgi daudz cilvēki runāt par karu laikiem, bet mēs tos nesaprotam. Un mums ļoti vēl par labu dzirdēt personīgos piedzīvojumus. Un ar to mēs daudz vairāk sapratīsim. Tātad es kaut vai varētu sarīkot vien vakar, kad runā par to, kas notika, lai jaunieši zinātu vairāk personīgāk, kas notika 42 gadus. Un pēdējais ieteikums būtu tas, ka es domāju, ka daudz vaniem ir jāizvērtē tas, kāds jaunieši jūs gribat piesaistīt. Es nedomāju, ka ja būtu kāda organizācija Amerikā, kas var piesaistīt visus jauniešus, kas ir,
Paldies! Labrīt! Es iestājos Daugavas Vanagos pirms 6 gadiem. Es iestājos tāpēc, man vecāk bija Daugavas Vanaga. Bet vairāk tāpēc, jo Klīvandē mums lielāk daļa visu saimojumu tiek rīkot no Daugavas Vanaga puses. Vai tie būtu teātri, vai bazāri, vai pusdienas vēl kādā. Lielāk daļa sarīkojumu Klīvandē tiek rīkot no Daugavas Vanaga. Šis ir man trešais Daugavas Vanaga salidojums, kuris piedalos, un atklāts, ka šī ir otrā reize, kad es piedalos šādā panadiskusijā, kur mēs runājam tieši par vienu to pašu jautājumu. Kā mēs varam vairākas jauniešu piesaistīt Daugavas Vanagos? Un atklāts, ka es nedomāju, ka mums šo jautājumu ir jārunā vispār. Manuprāt, ar vienlīdzīgiem mērķiem un ar kopēju darbību mēs piesaistīsim tos jauniešus. Tas vienalga mums bija labs tāds piemērs, kad pēdējo pār mēnešu laikā jaunieši Klīvandē ļoti darbīgi strādāja ar Randy McNally kartu izdošanu, kur Randy McNally, es negribēju pieminēt, ir iezīmēt Latvijas robežu un pieminēt, ka tāda Latvija vispār eksistē. Un Klīvandē mēs ļoti daudz jauniešu sastrādājumies, lai vākt adresu un parakstus, lai vienkārši petīcijas aizsūtītu uz Randy McNally, lai šīs robežas tiktu ievērotas un lai Latvija tiktu tā pieminēt. Un ar šādu darbību mēs piesaistam jauniešu, mēs piesaistam cits cilvēkus. Vispārīgi, Daugavas Vanaga ir forši tāds saimojums un sabiedrības un tāda organizācija, bet man liekas, ar šādu darbību mēs piesaistīsim vairākus cilvēkus, kā ir citā veidā. Tās ir manas domas. Paldies, Jāni. Tālāk vārds Ērikā. Labrīt, ja tomēr jau ir ekskluzija. Nu, man visi filozofiskie punkti jau izsmelti. Par tiem es jau runāju, tātad es vairāk pārs praktiskus punktus pateikšu, kurus es domāju, varu realizēt un tā tālāk. Es redzu, ka mums galvenokārt ir liela, tas robs mums ir vanāki, vanācis jaunieši, un tā lieta, kas mums pašlaik neiet starp tā grupām ir informācija. Cilvēki lielā sajūsmā bija Milvokos, kad es Daugavas Vanaga kādu svētkos to teicu runas tēmats bija, ko īsti tie jaunieši dar. Un 20 minūtēs es tā ātri pārgāju pārsniedzinām, ko jaunieši dar. Un cilvēkiem tā bija informācija, tā bija jauna informācija, ko cilvēkiem bija dzirdējuši. Mums tie informācijas avoti ir Alijā ir vēja zvani, Alijas ziņas, kur arī var vecāki cilvēki dabūt vienu veicinātāju kārtas, un tad viņiem arī sūta tās lietas, tās vēl tikai jauniešiem domās. Informācija uz otru pusi arī. Kāds minējas šeit, ka vajadzēt vakars, kuros runā vecās paudzes vanagi un stāsta uz jauniešiem. Kā bija tajos kādā laikos un tā tālāk. Bet mums tā ir bezdu, mums tā ir pilnīgs cits laikmets mums. Tas nav mūsu laika, tā mēs nekad pat kādu mēs esam redzējuši, dzirdējuši. Mēs pēdējais karsuši, kurš bija, es vēl bija tikīs. Tātad mums, zin, informācijas pūsme jāiesāk. Arī man otrais punktiņš bija, zin, Vanagu organizācijā ir uzlīdz daudz to līdzekļu, uzlīdz daudz naudas. Un gads kārtē var redzēt laikā, ka ala piedāvā šo stipendiju. Un cilvēki mums tiem pat pierakstās tavus stipendijas skolā, pat kad inženieru studijām un tā tālāk, kas nav īstībā latviešu labā. Bet tāpat pat atdod atbalstu mums latviešiem. Vanagiem arī vajadzētu izsludināt gads kā
avārija, zin, viņa bija pārsteigta, ka daudz vanagiem pat un gribat dot stipendiju braukt uz vispasaules latviešu jauniešu kongres. Viņa arī tur bija Eiropā mācīsies uz kādu laiku studēt. Viņa bija gatava pat visu to izmaksāt par sevi. Vanagiem būtu iespēja šeit palīdzēt un droši arī ar to gājiem ievilkt arī vēl vienā jaunumā. Mūsu vidē. Ar to varēja saistīt mums tā atkārt informācija, jāsaka. Jāstāsta jauniešiem, ka tie vanagi ir klāt, kur viņi palīdzē. Jauniešiem jāstāsta vanagiem, ko īsti mēs darām. Jo mums ir visādas akcijas, kuras strādājam, darām, vai vecākā paudze zin, kas notiek un tā tālāk. Tas nav droši, mēs nezinām, vai tā informācija būs. Tie galvenie man divi punkti ir šeit daudz jau izrunāts, un es nevienu daudz atkārtot šeit. Mums daudz laika nav. Ja kā bija vēlāk, jau tā mums priekā arī pārpildā. Paldies, Ēri. Kristīn, tavu kārtu. Ja mēs runājam par jaunas iesaistīšanu daudzas vienlogos, tad es no personīgas pieredzes nevarētu daudz teikt. Es esmu viena no retam daudz manu apvienības balts un locekliem, kas ar vasaras latviešu vidusskolas izglītību pild apvienības sekretāru darbu. Kad es iestājos daudzas vienlogos, es nezināju, ko sagaidīt. Un nekad nevarēju iedomāties, ka pēc 3 gadiem es jau būšu apvienības baldē un ar lielu interesu ir darbošos. Pirmoreiz jaunas diskusija panelī bija 20 gads atpakaļ. Toreiz jaunieši sūdzējās, ka viņiem daudz maniem nopietnas kārtas nebūt. Tie esot darīt tikai pie aptīrīšanas un kartupeļu izlošanas. Es domāju, ka tagad tas ir mainījies. Daudz no vecākās paudzes ir nogruši un labprāt uzdot jauniešiem viņu starpus. Pildaupjā bez manis augstājot atbildīgos darbos ir vēl divi jaunieši, aprūpas nozars vadītājs un šaušanas nozars vadītājs. Protams, Vildāpjā ir izņēmums, jo salīdzinot ar citām pilsētām būs daudz vai apvienības saimri mazā. Esmu dzirdējis, ka citās apvienībās arī jaunieši ir atbildīgos posteņos, kā piemēram nozars vadītāja vienieku palīgu. Es ceru, ka šīs situācija drīz mainīsies. Es domāju, ka jaunat var iesaistīt daudz vanagos, pieviežot vairāk veidīt sporta nodarbībā un citām interesēm, kas patīk jauniešiem. Šī daudz mana kongresa rīkotāji ir spērusi soli reizā virzienā, sarīkojot jaunas balu ar roku mūziku. Šo balu apgatavēs jaunieši, kas nav daudz vanagos, un daudz no tiem varētu iesāties daudz vanagos, ja tur notiktu nodarbības, kas viņam patīk. Daudz jaunieši aizvilinās, ka viņam nav nekas kopējis ar karavīru organizāciju. Daudz man ir navārs tikai karavīru organizāciju, bet ir izīvusies, ka par visu pasaules latviešu organizāciju, kuri mērķi uz centieni ir Latvijas brīvības atpūšana. Paldies, Rēno. Labdien! Es domāju, ka pēdējos divos gados latviešu sabiedrībā ir bijis milzīgs nacionālisma vilnis, kur visi tagad ir piedalīties, aktīvi darboties un saistīties. Jaunieši tādi paši. Jaunieši piedalīsies vienā organizācijā, kur viņi ir aktuālā veidā darboties Latvijas labā. Aktuālā veidā ir tas svarīgais punkts. Es domāju, ka ja mēs gribam iesaistīt jaunieši TV darbos, tad mums ir jāsāk aktuālā veidā rīkoties ar notikumiem Latvijā. Laiki mainījušies, kad šī organizācija notidinājās, latviešu sabiedrībai, trimdai, vajadzīja patvēru. Un viņi to patvēru iegūt no daudzas vanagiem. Bet tagad laika mājās lietas vēl līst, bet tā vētra dienas. Mums jāsāk jaunā veidā rīkoties. Ir vairākas idejas, es tos ar jautājumiem, bet
sakars ar LNK, dabūt zināt, ko viņi var, ko viņiem vajag, ko mēs varam palīdzēt un izmantot jauniešu, grib kaut ko darīt, tos darbus izpildīt. Es pārši domāju, ka tā ir tā veida šajos laikos, kā mēs veiksim uz priekšu, mums liels potents, mums organizācijai ir daudz biedri internacionāli, mums ir finanses, mums pieredze. Tas ļoti svarīgi. Paldies, Raimond. Jūs jau zinājāt, mums jauniešu ieskatus. Ir pareizi, ka šis panelis bija arī pagājušo gadu, bet pagājušo gadu jauniešu runāja paši savā starpā. Šoreiz, lai ir pirmā reize, kad viņi runā visu Daugavas manā klātbūtnē, un es ceru, ka mums izdosies izraisīt dialogu starp vecāko paudzi un jauno paudzi. Jo tikai tad, ja būs dialogs, būs arī panākumi. Jūs dzirdējāt mūsu jauniešu kritiku, jūs dzirdējāt arī pozitīvās puses, un es domāju, ka Daugavas un Daugavas mantiem ir ārkārtīgi daudz pozitīvā. Viens, ko viņi teica, mums trūks informācijas. Un bieži, ko mēs nācamies, mēs zinām, ko mēs sakām, bet vai otrs dzird to, ko mēs sakām. Un es domāju, ka tas mums pietrūks. Bet tagad gribētu dot vārdu jums, lūdzu, kas ir jautājums, tagad saviem ieteikumiem sāksim dialogu. Lūdzu. Tomēr tas gala rezultāts.
Nav tāds, kā mēs to vēlētos, tad jau nav kur kaut kas pietrūks. Varbūt jūs ir pateikt atbildi. Kas jums atbildē par jautājumu? Man pāris idejas tam jautājumam ir. Man saistījums galvenais bija Vilkopos, kādēļ es iestājos vīkām Vanagos, ka es arī iestājos vīrkoļi. Nu, man pašam patīk tie dātā, kad es pats aizgāju, bet ja arī tie vīrkoļi dalībnieki, kas tur ir, varbūt mēģināt pierunāt citus zēnus, lai viņi nāk un dzied līdzi, tad arī droši vien viņiem ir nāk tas garsts. Viņiem gribētos būt tur. Vara dzēma arī mēģināt tādēļ, ka mums varāču bazārs ir Vilkopos, un tur varēsim piedāvāt, lai varbūt pāris tās jaunās meitenes viņas, lai strādā kasē ir kaut kas, lai nestrādā virtuvē, bet lai darbalītas tajā sēdās. Ja viņām ir kaut kas, ko darīt, ne tikai stāvēt un būt jauniešu, daudzējais pats palīdz iegalt cilvēku dušā, tad viņiem ir punkti. Pēdējā lietā viņiem nav relācija. Daudzreiz, kad aiziet kaut kur un jaunieši iet, sējās ar to, ka viņi garlaikot un aizmugrēt pilnīgi zinu savā rindā. Un tas ir viss, bet ja iesaistījums, tad arī viņi jānāks. Un arī, nu man, es esmu vienkori, bet ja es pierunāšu pāris cits, varbūt es kāds cilvēks varbūt. Mēs dzirdējām labus padomus un tā
domāju, ka jūs viņi esat dzirdējuši. Tiklīdz tā viņu darbība apsīka, daudzas apreceļās, nu, ļoti labi, un apreceļas ar latviešiem. Bet, kad vēlāk prasīja tādā lūdzu, palīdziet mums ar sarīkumiem, atnāviet uz dienā. Bija lielas grūtības, un mēs dabūjām tikai divas reizes, ka viņi mums kuprināja mūsu sarīkumus. Viens. Otrs par stipendijām. Mūsu Washington štatā ir diezgan izplatīts, labiet, ka stipendijas piedāvā daudz manāki, bet piedāvā ir cits ordinācijas. Mums ir tandēļ ļoti manīgi jaunie cilvēki, kas labā latviešu valodā vecākumiem arī izlabot, aizsūt organizācijām un visām pēc kārtas. Nu, labi. Un aizsūt ar tādi, kuriem vecāki pēc manā domā varētu politiski ar pašā savā. Es būtu ar konservatīvu cilvēku, es esmu bieži vien valdēties. Mēs atbalstīsim tikai daudzos manās bērnus. Man teica, tā ir nepareizs pieeja. Man pārbalstot, varbūt labi. Es domāju, ka tāpēc viņš uzdabās. Un es stipendiju dabūjāju visi jaunieši, kas vismaz mūsu attiecītās aktīvi. Tagad es gribēju atgriezties ar pats problēmas, ciņiem jūtas, tā kā atbalsts ir dāvalsts manās, un man citi mums strādā. Jums atjaust izpurēt par trauku mazgāšu. Ai, mēs pašiem atgādu traukus, mēs samaksājam par trauku. Bet viņi pateic, mums nav laiks. Pasakiet, kā šitādus gadījums varētu traukt. Paldies. Paldies, Sergio. Es domāju, ka viens atrisinājums, un to nevar galvot par katru cilvēku, bet ka pienākuma apziņa ir ļoti grūti jautināt pašreiz Amerikā. Un vienīgais viens, ko es iedomāju, kas jums varētu palīdzēt, ir, ka ar naudas piešķīrumu arī pieprastu kaut ko. Vai nu, ka tie jaunieši iestājās vanagos, vai ka viņi, kā pēc teicu, uzraksta kā draks, vai dar kā dar, vai nāk talpā. Jo man liekas, ir iespējas, ka daudz stipendijas dod bez kā pretī. Un nav slikti prasīt jauniešiem kaut ko pretī. Tu līdz, kā viņiem iedod to čeku. Jā, es kā varu jūsu vienkārši bijāt. Asa, tev jāpēc. Un mēs viņus varētu palīdzēt. Tas vienkārši kāpēc es lietu no jālēdēm kā. Paldies, Raimond!
pirms gribētu uz tām vietām atbildēt, kuras nu kā daļiem paneļa dalībnieki no skaidrs. Pirmkārt, Daugavas Vanagu organizācija ir viena organizācija. Tā kādreiz bija nodibināja bijušie karavīri Ustekļu nometnē. Bet jau 50. Gadu sākumā tika jauniem statutiem tika uzņemti visi, kas tips un atzīst brīvo Latviju. Vanadžu kopas tika dibinātas arī tādī pašā laikā, apzinot vienmēr latviešu sievietes lielo nozīmi. Un viņām ir vanadziem visas tās pašas tiesības, kas vanagiem. Bet vēl vairāk, viņas var rīkot savas sanāksmes un izvēlēt savu priekšnieci. Bet viņas var arī kandidēt ar visās amatos. Nu jau ir savienotās valstīs divās apvienības ir priekšnieces. Jaunieši ir tikai pagaidām, ir tas vadībai savā neizmēlējumā gudrībā. Jauniešus grib līdz 35 gadiem. Tas nu jau sen vairs ne jaunieks. To jau kā arī ērķis, kā plis savā laikā teica jaunietis tas, kas viņš ir jauns, kad viņš jūtas. Bet katrs ar 18 gadiem ir pilntiesīgs Daugavas Vanagu organizācijas biedris, vai tik ievēlēt visos amatos. Bet Daugavas Vanagu organizācijas darbs ir uz vietā. Tad, kad sāka šeit jauniešu saiet uz Rīpa, tie saiet nodoms bija tās, lai iepazīstinātu ar darbību. Bet te ir tas darbs ir uz vietā. Tad, kas visa sapīgāta lieta, kāpēc nezinu tik daudz par Daugavas Vanagiem, to es gribu pateikt to, ko major Baumanis teica savā runā Milvokos, ka karam beidzoties leģionāri piedzīvoja grūtākos brīžus, jo daudzreiz latvieši tos trupin novērtīja. Tā bija ne visās nometnēs, bet daudzās nometnēs bija. Mēs nevaram noliekt to, ka labā daļā latviešu sabiedrības Janus tieši neuzņem ar naidu Daugavas Vanagu, bet te ļoti bieži gan ar smīnu. Izņemot, nu saprotams, tos gadījumus, ja ir stipendijas vajadzības. Tad arī ar stipendijām. Alas stipendijas tiek vienmēr gan plaši izdzīvotas. Bet, man liekas, gan neviens nav tik daudz stipendijas devis kā Daugavas Vanagu. Neprasot, vai viņi nāks pēc tam, bet cerot, ka nāks. Varbūt tie tie galvenie punkti, kur teikt. Mēs vēl daudz ko varētu teikt. Mums tiešām liels. Lai Krūmus Norvaldus prīsts jautāja, un tad mēs beigsim rēmu, kuri atbildē šo. Jā, tā ir viens šī tipis piemēra. Lūdzu, nestāciju mums šo, šeit mēs esam vanami. To, ko mēs tu pat dzirdējam, uzrakstiet aizsūtējis vaniem, vai ne? Un tad mēs varēsim vairāk laiku tagad papīt, ko mēs darīsim nākotnē, lai palīdzētu un nevēstu stundu. Un tas ir kāpēc daudzreiz jauniešā kvalifikācija atdala runāt. Tur ir laika, kad mēs runājam par vēstu, un laika, kad mēs runājam par nākotnē, vai ne? Un tagad runāsim par nākotnē, ko mēs darīsim. Jā, darbie jaunieši, mans dzīves mērķis ir līdz šim bijis tikai politika, un es to esmu pierādījusi. Un man ir vienmēr jautājums bijis, kādēļ tik maz jaunieši nāk politiskās demonstrācijās. Un es gribētu dzirdēt no jums, kā vairāk piesaistīt jauniešu politiskās demonstrācijās. Daži ir tikuši jau mūsu vēsturē, bet tie ir ļoti maz, tas ir uz pirkstiem var saskaitīt. Un kāpēc nevarētu katrā pilsētā daži simti jaunieši būt klāt mūsu demonstrācijās? To var ļoti viegli atbildēt. Lielākajai dažās pilsētās nav daži simti latviešu jauniešu, kuri varētu iepildīties. Tā nav vienkārši skaidrs, ja mums tādi cilvēki nav. Un es zinu, ka es starp šiem jauniešiem un daudziem jauniešiem, kurus es pavīstu ar lielāko prieku, mēs piedalāmies demonstrācijās. Vispār ir politika ir ļoti liela daļa no manas dzīves, un es zinu, daudziem šiem cilvēkiem arī. Bet vienīgi tas ir, jauniešiem jums ir jāsaprot, mums ir, man pašam personīgi ir ļoti maz laika, mums vienkārši nav laika piedalīties visur un strādāt un darīt visur tur, kur jūs darbojaties. Es domāju, jauniec stāv un domā, ok, man priekšā ir tik daudz organizāciju, ja? Arī iedomājām vienā mērķi, kā, piemēram, Alja grupa mērķis, varbūt viens un tāds pats, kā atšķirt vienu organizāciju no otras un kā jaunieci izrādās un kā atdalīt
sadalīt laiku starp organizācijām, ja vispār tā tā kā jaunieci izvēlēs, jūs kurā organizācijā iesāksies. Šajā jau visās. Pirmā vienai dāna jautājums, un tā kā ir pēdējā vieta. Un diemžēl viņā.
noslēpums. Man pieder sala, kur paslēgties. Ceļu tur nezinu neviens. Ir lieki pašķirs, jaunas un jada. Ierats laivās ar piedrām un vālītēm runā. Kad man spēks nepaliek vežmām sūnās. Un airējos kursumā tālā. Tā ir savā ir tikšanās līdzsma. Tur ir smieku līdzes, pārbūt klītes un skubīdu spērs. Šūpojas savainā vildī, līdz akucīgi iekrīt smags akmens un paliek. Šī sala ir, to atņemt man nevar neviens. Tur ir smieku līdzes, kubīru spērs un pārbūt līdz, kur sastapties. Mierinājums. Ej cauri, vien sāpēji, lai viss izdrūst līdz galam. Un tad mūžības slāpējceļ spritī brīnumaina krūka, zaļa māla krūka ar saules koka rakstu, pilna līdz malām dzidra avota ūdens. Nesteigties, malko to lēnām līdz beidējam saules staram. Viss dzīves sūdīgais skaistums, sveidien, tādu dienu, kad saudri kopu pļavu un smieku zaķīšu vērkā kūmos, kad sirds apkūstīcīgi un aici mūžīgi kūmos, kad brīnies, brīnies, cik silta ir zeme, cik tūs saula, un vai tiesi bez galu šīs dienas bezēnu soļies. Un tad nāk garš dienas. Zeme šķiet augsta un tukša, par mēnes rādu priecas uz veļu. Un eju tikai uz beidu. Pēc sveidienu sviekos tiek, un meklēju prieku, sveidienu prieku. Bet atkārt saka, pieņem šo darbu dienu, pieņem šo pelēko dienu, kā sārtīgi rūt maizi ar garos dodu. Daru šo maizi rūt, kā smaržo zemi, kā rūkstāk sāpēm un vietu, palikties raizi ar krusas negaisiem vai vietu. Thank you.
Jo
Tājā zemē kādreiz būs laba raža, viņš padarīja braucīju vārdu savjā. Trīs dēli krita kaujā, divi pazudu mājās, viens arī svešajā zemē mēģina rūdus laudzēt. Bet šai zemē bieži vārdus ir sīkstas. Kā jau Bībelē sacīts, nāks izseļi un sausais gaitas visu teica tas maitātājs. Un pacēt ir pārkādu soli rīksti zemgalas audzēt. Metas vilkus lops vienā, rīt jūsa, rīt svešā nebūsu pat gaišā, saulainā dienā. Un vilkus lops vēsa uz Nu klāt tie septiņi viesie gadi. Sešreiz septiņi viesie gadi, kad vajag vilkus lops vien pa grauniem pildās maisi. Klāt tie viesie pazudušo dēru gadi. Tikai pa vienam veselam graunam katrā mūzvā pār. Svešumā atmiet sveša vilka jodu. Noslēgumā dažas rītas, kas vairāk atbilst šodien jūtoņai. Mums nav vairs laika, karogi ceļas un rīt. Varbūt jau rīt mums par vēlu asins krāsu sniegā iemainīt. Mums nav vairs laika, varbūt jau rīt. Mēs dzirdēsim, kā dārzums ābūnu zālē un galvos, pārdrošas galvos ripo un rīt. Rudens labās rīt. Varbūt jau rīt. Mums nav vairs laika. Saulē jāvēc rīt. Mums nav vairs laika. Pauž drupās vīrs pēc vīras, sievu pēc sievas, svešās rokās, svešās migās rīt. Kā ābūnu svešos dārzos rīt. Kas pacels karo rīt? Mums nav vairs laika. Saulē jāvēc rīt. Var jau arī tā, drusku cīnīties un drusku pietot, drusku mīlēt, drusku līst, drusku apgriezties un eit uz šķielēt, vai tā ies, vai neies, un vai laikmī vēl atgriezties. Var jau arī tā, drusku mīlēt, drusku pietot, drusku pārdomāt un lēnām ceļšķiet. Var jau arī tā, un var droši savas mīlestības pārdomēt. Visu beidzot stāsts par aitu un glotēm. Visiem tiem, kas ātri mainā. Es nepritu savu acīm māsu, kāda jauna krāsa ir tava karociņā. Kas noticis viņam? Kā glotēta glotēta pīta māda, kas visiem slastiem cauriem garām izšķūca vietu, kur vien drošā ceļasība rāda. Tu biji glotēnīgi gluta, mana māsa. Tavam kažokam ilgi pareizā krāsta. Nu, tas apmet cāļu uz otru pusi. Ātri un klusi. Nu, tas citu krāsu vārdi. Nu, tev ir baltas aikas āda ar pāri sarkanām svītām. Tas tā līdz vītām. Kas zina, kāds ausīs rīts. Varbūt aikas vilnai sirds jau brīts. Bet kažokam vienmēr ir otru pusi. Ja vien sirds spēj klusēt. Cietā tāpēc kundi uz Kalamās ubraucot, vien ir jābūt ļoti uzmanīgam, jo tu nekad nezini, vai drīkstēt Latvijas karogu pacelt vai ne. Var gadīties, ka neļauj, bet Kalmozu ir viena lieta, ir dieni dziedātāji, un es primētu iesākt ar Vilkjumu, tā Viltenes Praigiņu. Zināt dziesma atmostas. Zināt dziesma atmostas. Nāk, gaz ceļa malu, ņem pie rokas jaunikli, vēt uz mūža galu. Skumja tā vai priecīga, ceļas tautai pretī, savu skaļu skaistumā, dzīves gaitas svētī. Cenā dziesma, dižas skaļas, padevešos ceļas, tāliem pāri aizdīt,
naktiņā un rītā viss tikai uz līm un pīrām bijot, ka suņi vairs tikai grības krijot, un vēl latvieši lausim kolkas vietā vien reivumā tautisko apsmu ceļot. Laikrastā arī lasu, ka vasteikā un ēnotā stījās kā svēt, ar paļāvību sejās Rolands Silaraugs un Ieva Pisariece ticīgi nākotnē pretī iet pie dzīvības un brīvības veidola un nebīstas svešvaras vieta. Jauts pasaulē laikrasos lasa, ka Rolands un Ieva ar ķīžu rāvējiem kopalsī Latvijas brīvību prasa. Bet svešatnes brīvībā laikraksts arī ziņo, ka lielā koncertsālē 3000 latviešiem pietrūcis drosmes Latvijas karogu rādīt un himnu. Laikmetā skaltās un rakstītās un šķiet man, ka labi tev klājas, jo cietīs esmu
vēlies to pudeles apmīļot un draugos būt kukā visā. Es jaušu, ka liktenis, avijas un mans iet pēdējai kaujai no pretīm. Bet raudē, pudelēji kritums mas, no slāpes, lai slāpušos sveidī. Sveiks, vecīt, un raudē, vēl tikušies mēs esam kā jaunības priekā, bet rītījo būs mūsu cerības vien ārstā un aptīmniekā. Kur ir mani guramie vārdi? Sadedzināt senos sārtos, iesējušies pie papagas saknes, aizbērt. Iziedējuši višķkrēs vienos un ķimnēs, iekalps sudraba saktās, mani iečukse, nezinām, nemantot. Un tomēr naktīs, kā atvals no tumša, se nocirsta priežu sila, viņi dun manā asins ritmā. Nevais viena vai lūgu vārdi, bet mīlestība. Mīlestības vārdi manai tālais, Mūdzinieks paņēmis vālītas aizstājus un no vālītē var būt uzaunas kokus. Uz veco būku sāņiem uzsistā, kā ir dziesma, lasā tikai acīm. Un tad es domāju, kur gan seši mazi mūdzinieki savas būkas atstā? Ne jau mūzējos. Tēnu pagalmojas. Atbalsis sakrita apkārts, un mēs thank you.
visiem, visiem ir jāizstiek pretī rokas. Jauni vainoti un leveši jānotā. Dziļa ir bijusi dzelme, un šī ir viņa pēdējā augšā celšanās. Gaidas pret rītni, ciet jau trešo reizi, un mums pašiem būs ausekas jāieliek. Siamā.
mums vienu otram neatrauj. Un te drusku kaut kas tā tautu, tautas dārzā. Pēc skarbiem ziemeļu vējiem un kupenā sadītiem sniegiem atnāca vasara silta, tautas ziedošā dārzā. Sasējās ziediņš pie zieda, kā bērni sadevās rokām un rotaļās gāja dziedot kā atkaļās. Nost puķu dobes, sauc ziemeļu vēji, mēs vēl te valdām, kā ilgi to spējām. Bet puķu dobes smaida un zied, dažāda vētra mums pāri var iet, taču laikmetu grieži pret vasaru iet. Ak! Ēdi rotaļās, turiet rociņas cieši ciet, lai dobes neizirs, lai ziediņu nenopirs. Tad mūžam saulīti rotās tautas ziedošā dārzā. Un tad man ir dažkārt pamests, ka es ar to mūziku par daudz ņemos, vai kāds mani esot saucis un prasīt. Tā, nu te ir atbildi. Kas tevi sauca? Kas tevi sauca? Kas tevi lūdza? Kas tevi gauži aicināja? Latvu dziesmu daudzināja. Sirds mana sauca. Dievs vēlēja. Pati tauta palīdzēja. Latvu dziesmu daudzināja. Latviju dziesmu daudzināt, Latviju tautu cildināt, visu tautu kveilināt, vienā saules saktā siet. Man tā nesaprašanās. Es pieņemdams telefoniski ziņu, ka viņš uzstāsies, viņu nogodāja par kaldēju āru. Tas bija atklāt. Man tūlīt man izlaboja, ka vīvāks ir radus. Tātad nevis no āra, ir no āra garvā, bet īso āra, no aroma, naršanas. Es izlūdus, protams, pietošanu tā tālāk. Bet jūs jau zināt, ka šeit kalmas opēnē dzīvo arī āra ar garvā. Tā kā mana kļūda ir izskaidrojuma saprāt. Kur lāpas liekas? Nakts melna grims par drūmo kaujas malku. Dus kaļotāji murgu miegā īsā. Uz jaunu cīņu jauna diena saulis, un trūmi raudās virsājas uguns mura liesmās, kur kalvos sabirs ētras izgāstas kūras. Vai izirs viņa cilvs un izklīdīs pa vējiem tā pa kapelni, kas šie liesmās kaļis. Daudz varoni jau ņēma veļumā, cik daudz vēl to, ko nespēs modināt, vai es kaujai taugris rītā saules stāvus. Kur masticinie drosme, kuriem suna, bet pārspēku, kad vajadzēja stāv? Kur tie, kas svešinieku traimu mulsā ar ienaidnieku kopā cīres svin uz tautas, un uz savām bērēm kājas unot. Terpseni, sveša gara, apseltītās skrandās, un trūmi raudās virsājas uguns, kura ies.
plāksniem, kas dedzinot kā uguns, kā karstas liesmas, katram sirdī krīt. Kur vārdus ņem, kas sauli atsaukt svētu, kad šauba tumsā malpas pazas pras. Kur vārdus ņem, ai, pērkot, raksti debesīs ar zibeni šaudru skaudru, lai uguns vārdi sirdī krīt un nebeidz nekad kvēl. Kas savu tautu briesmās pamatīs un viņa seno karu atmetīs, nekur, nekur tas dvēslai miera nevadīs. Ir spārts miešu augu
vai nīcā, vai kaugulos, ja tiesas un smilgas ciemos skrien, savā iegumā un ir vēstni sien. Daudz pirmots ir pasaules ūdiņos, kas sirdi vai ciemās un ūdiņos. Tie visi ir surakāti, bērns apkaldi. Thank you.